Labvakar, skatītāji! Mani sauc Toms, un jūs skatāties raidījumu Ikdiena. Raidījums šajā nedēļā ir manā pārziņā, un ar lielāko prieku pastāstīšu, kas jauns tuvākās un tālākās vietās. Tātad, ko šovakar redzēsim raidījumā? Iespējams zināt, ka Ķīnā izplatījies koronavīruss. Ko par to domā TV Kurzemi sastaptie cilvēki? Vai viņi ir informēti un zina, kas tas tāds ir? Raidījumā arī par latvieti, kurš izturējis konkursu un iekļuvis top 15 cilvēku sastāvā, kuriem būs iespēja piedalīties ekstrēmās, taču piedzīvojumu vērtās sacensībās. Raidījumā arī dosimies uz Siguldu, kur mani kolēģi no Vidzemes televīzijas nobaudīja ne tikai viena, bet reizē 10 populāru restorānu ēdienus. Un vēl redzēsiet stāstu par madonieti Lauru, kura pēc 10 pavadītiem gadiem Rīgā atgriežas laukos un izveido savu uzņēmumu. Raidījuma ikdiena pirmais stāsts par Ķīnā uzliesmojošo koronavīrusu. Var jau domāt, ai, tas jau Ķīnā tik tālu no mums, taču jāņem vērā, ka pasaule jau mums visiem ir vaļā. Ceļot šodien ir iespējams pavisam brīvi un pieejami. Piemēram, šodien es varu būt šeit, raidījuma ikdienas studijā, bet rīt jau varu būt Ņujorkā. Tas ir tik vienkārši. Tāpēc svarīgi ir interesēties par to, kas notiek tālāk aiz mūsu robežām un izdarīt secinājumus. TV Kurzemi kolēģi gāja ielās un apjautāja cilvēkus, ko tie domā par vīrusu un vai šobrīd nebaidās ceļot. Latvijas slimību profilakses un kontrolas centrs informē, ka Ķīnā ļoti izplatīta esot dzīvnieku tirdzniecība un to patērēšana pārtikā un tautas medicīnā, kas šoreiz novedis pie bīstamā koronavīrusa izplatības. Vīrusu izraisa elpceļa slimības, kas sākoties ar viegliem simptomiem proti saaugstēšanos un var beigties ar smagu pneimoniju vai pat nāvi. Ņemot vērā, ka šī saslimšana konstatēta jau Eiropā, pastāv riska tā varētu atceļot arī uz Latviju. Pilnībā izslēgt, ka Latvijā šis vīrus parādīsies nav iespējams nevienai valstī šo iespējamību izslēgt. Nu, tuvākā laika, tieksim, tuvākajā perspektīvā, kā attīstīsies nākotnē, mēs nevaram pašai zināt, bet katrai valstī ir jābūt gatavai šo ievestu gadījumu, pirmā ievesta gadījuma vai otrā gadījumā, protams, ka jābūt šitā gatavībā atklāt, šo gadījumu diagnosticēt, ziņot, izolēt, ārstēt un arī veikt ierobežojušus pasakumus, lai infekcija neizplatītos tālāk. Iedzīvotājiem, kuri pēdējā laikā esot apmeklējuši Austrumu valstis vai Franciju, nekavējoties jāvēršās pie ģimenes ārsta un jāizvairās no kontakta ar cilvēkiem. Slimības profilakses un kontrolas centra pārstāvis stāsta, ka Latvijā visas attiecīgas iestādes un ārsti ir informēti par to, kā rīkoties, ja tiks konstatēta vīrusa pazīmes. Aptaujotie liepājnieki atzīst, ka pagaidām bažām nav pamata, bet neizslēdz iespēju, ka vīrus skars arī Latviju. Nu, viņš mums te tik ātri diez vai būs, bet nu, viss ir iespējams. Ja viņu neapkaros, tad būs kā būs. Mirīsim nost, tā kā mušs. Ceļojumi ir ieplānot nepārtraukt, bet varbūt drusciņā pārdomā Āzijas virziens. Tā kā, nu pašiem jābūt uzmanīgiem. Meita teica Rīgā, jo cilvēki staigājot ar sejas iemutīšiem vai saistībā ar šo vīrusu. Tā kā, nu, pats sargā pats sev, tad jau viss būs kārtībā. Bet nav jātais panika pirms laika, ka būs, tad arī redzēs. Profilakses un Pasaules veselības organizācija iesaka iedzīvotājiem tuvākajā laikā neplānot ceļojumus, izvairīties no kontakta ar lauksaimniecības un savvaļas dzīvniekiem, kā arī pārtikā nelietot nepārstrādātu gaļu, augļus un dārzeņus. Anna Jakšte, Elvijs Puķēvits, TV Kurzeme. Mūsu nākamais stāsts, lai kalpo kā iedvesma tiem, kuri dažreiz šaubās par savām spējām un domā, ai, nu ko tad es? Nenoliekšu, ka man arī tā gadījies, bet ko nu par mani iepazīstināšu jūs ar Arvi. Viņš ikdienā ir sporta skolotājs Kuldīgā, kurš ieguvis unikālas tiesības piedalīties ārkārtīgi ekstrēmās sacensībās, ieklausties ar velosipēdu no Maskavas līdz Vladivostokai, kopā 9100 km. Lūk, gatavošanās procesā ar Arvi aprunājās arī Skrundas televīzijas kolēģi. Jūs uz laikšanā, mērķi?
Ar visprūdi sastopam Kuldīgas sporta hallē, kur skolēniem notiek sacensības tautas bumbā. Ikdienā viņš ir sporta skolotājs Kuldīgas otrajā vidusskolā. Arvija sirds pieder arī latviešu tautas dejai. Viņš ir deju pedagogs, vada deju kolektīvu, bet dziesmu un deju svētkos. Viņam bija uzticēta arī lielā laukuma asistenta pienākumi Daugavas stadionā. Šīs ir vienas no Arvija personības šķautnēm, kas uzrunāja pasaulē garāko un visekstrēmāko šosejas riteņbraukšanas sacensību Red Bull Trans-Sibirian Extreme atlases komisiju. Arī man fiziskie rādītāji viņiem bija jāuzrāda un bija jāpārliecina. Bet viņiem bija svarīgi, lai tas cilvēks ir kā personība, lai viņiem ir interesanti viņu paņemt. Šobrīd esmu pirmais no Latvijas un Baltijas, kas ir izvēlēts. Dalībai sacensībās Arvis pieteicās jau pērnā gada janvārī. Viņš bija viens no 3000 pretendentiem uz 15 vietām. Ar šosejas riteņbraukšanu Arvis nodarbojas kādus 10 gadus, tā pamatīgāk pēdējos 5. Aizstāvējis arī e-velo tīmu godu un jau vairākus gadus ir viens no Latvijas vadošajiem amatieru braucējiem. Šobrīd no darba brīvajā laikā Arvis aktīvi gatavojas sacensībām. Pēc trenera Toma Flakša izveidotas programmas, dienā trenējoties vidēji 4 stundas. Nu, mēs virtuāli sazinamies tādu programmu, kurā viņš liek iekšā treniņus, es viņus braucu, viņi tik augšu pielādējas un viņš var redzēt visus datus, ātrumu, sirdsdarbību, spēku, nu, viss, kas ir vajadzīgs. Un tad viņš analizē un pēc tā vadoties arī tiek veidots treniņu procesu. Sacensības notiks 25 dienas, tās sāksies 23. jūnijā Maskavā, finišs paredzēts 17. jūlijā Vladivostokā. Lai šo laiku sportistam nodrošinātu uzturēšanos un pavadošo autoru, mehāniķi, fizioterapeitu un ārstu, dalības maksa ir 20 000 eiro, kurus sportists vāc ar dažādu projektu palīdzību un nepieļauj pat domu, ka dalība nāktos atteikt nepietiekama finansējuma dēļ. Daudziem liekas, ka tas ir neiespējami, tas ir traki. Un otra lieta parādīt arī daudziem cilvēkiem, ar kuriem strādāju skolā, bērniem vai pieaugušiem, kad lietas nav neiespējamas. Ir jautājums par to, cik ļoti tu gribi to izdarīt un cik daudz man vēl laika. Liels gods, ka esam no Latvijas. Kopumā sacensībās jāveic 9100 km, kas sadalīti 15 etapos. Katram ir laika limits. Īsākais posms ir 313, garākais 1363 km garš. Sportistu izturību parādīs arī 7 laika joslu un 4 klimata zonu šķērsošana. Ieva Benefelda, Lants Beršavits, Skrundas televīzija. Noteikti turēsim īkšķus par Arvi un gaidīsim, lai viņam izdodas veiksmīgs brauciens, izturība velosipēdam un arī viņam pašam, un lai nepietrūkst enerģijas. Bet nu par kādu notikumu nedēļas nogalē, kurā enerģijas un kaloriju netrūka. Siguldā norisinājās ziemas garšu festivāls, kurā pulcējās garšu meistari, kuri gatavoja foršas ēdienus street food stilā, un Siguldā sabraukušie varēja to visu nobaudīt uz lieliskās Gaujas senlejas fona. Kā tas viss garšoja? Par to mācēs stāstīt Vidzemes televīzijas kolēģi. Ziemas galvaspilsētā Siguldā šoreiz gan nācās iztikt bez šī gada laika galvenā atribūta sniega. Bet tolaik pavisam nezaudēt ziemas sajūtu un to, ka šī tomēr ir ziemas garšu svinēšana, atgādināja ledūkaltais Siguldas vārds. Bet nu dodamies skatīt, ar ko tad šoreiz pavāri bija gatavi pārsteigt gardēšu. Te gan jāatgādina, ka ēdienam ir jātop uz dzīvās uguns. Es meklēju tās labākās garšas un tās garšas, ko es gribu iznest uz āru. Un šodien mēs esam atraduši Latvijā, kur audzē samus. Šeit ir samu zupu zvārīt. Šeit otrā pusītē var parādīt kadru. Tur ir meža zvērs, tur ir pīle, zosis, ko var dabūt. Būs meža veltes, tad mums ir ziemas burgers, kur ir kāposti sautēt, ja visiem patīk. Mēs tā forši uztaisīsim, nu tā mums ir paštaisīts dasas visādas. Te mums ir briežgaļa zupa. Te mums ir tas kūpinātais lasis. Tad solījumi tiek turēti? Solījumi tiek turēti. Kā runāt? Saltējums. Brieža gaļa ar pupām. Tīšu pupām. Top pupīgās ķēzara pankūkas ar ābolu mēcīti. Tas ir ķēzarisks ēdienus, kā jau nosaukums liecina. Pufīgas. Tas noslēpums ir pufīgumā. Šodien mums ir vistas iesmiņi ar kaņepju mēcīti. Grilējām tepat uz vietas. Pēc tam mums ir ļoti, ļoti garšīgs saltējums
Lielopa. Un desertiņā mums ir šokolādes keksiņš ar siltu ogu mērci. Mūsu kotletītes ir gatavots no lēcā. To mēs kombinējam ar tādu sakņa augu biezeni, kurš ir arī krēmīgs padarīts ar mandeļu pienu, nevis saldo krējumu. Mums ir mūsu pašu marinētas ceptas bietītes ar grauzdētām kaņepju sēkliņām. Tad ļoti interesants ir, kas tāds latviešiem it kā tradicionāls ēdiens, bet ko mēs esam pagriezuši savādāk. Apelsīns sulā šķovēt kāposti ar pelēkajiem zirņiem, bet kuriem būs tāda ļoti izteikta trifeles garša un nots. Plus tam visam klāt ir humus, bet tā kā latviešiem, nevis no turku zirņiem, bet no šķeltajiem zirņiem. Un tad ir arī burkāna lasis, kas tiešām garšos pēc zivs. Te jātiec, ka Siguldas restorāns Stirna un Avokado, salīdzinot ar citiem garšu svinēšanas festivāla dalībniekiem, ir jauns. Un arī ar savu filozofiju ēdienu gatavošanā. Mūsu ēdienos apvienojam tādas netipiskas un nesavienojamas lietas. Un tieši tā stirna, pirmkārt stirna tādēļ, kad viņi ir arī augēdājs, zālēdājs, mums pamatā ir augu valsts produkti. Avokado ir tas internacionālais, no kā mēs daudz arī ietekmējamies, bet pielāgojam to Latvijas produktiem. Būtībā jau šis ir vēl viens no ziemas garšu svinēšanas festivāla, ja tā var teikt noteikumiem. Jāizceļ veselīgais un arī vietējais produkts. Un šie svētki arī ievada visa šī gada vidē draudzīgo aktivitāšu kopumu, kuras ir nolēmis īstenot Siguldas novads. Tā šajā festivālā vēl viens noteikums. Izmantot var tikai vidē draudzīgus traukus. Mēs jau esam sākuši pirms tā kā, kāds mums pasaka, ka tā vajag darīt, jo mēs esam dabai draudzīgi zaļi domājuši. Tā kā mums tas ir tikai pluss un iespējīgo domu biedrs. Arī citu restorānu stendos saņemam līdzīgu atbildi, kā vidē draudzīgi trauki jau ir ierasta lieta. Tas nebija sadežģīts pasākums, vienkārši bija jāsaka tēmē to, kas jau ir un jāved uz šajieni. Tā kā pieredze jau ir. Bet to, ka apmeklētājiem ir interesi nobaudīt kaut ko neierastāku, apliecina tas, ka daudz šur braukuši pat ļoti tālu ceļu. Mēs esam no Baldonas. Braucāt speciāli šurp? Jā. Pirmo gadu uz šos festivālu vai jau būtu? Pirmo gadu. Un kā vērtiet, ka ir tāds festivāls, kurā sanāk šie te kopā tie populārie restorāni un tās? Nu, ļoti feini var nogaršot visādas ēdienas, pagaršot. Ko tad esat izvēlējušies? Ziemes burgeri. Visiem? Mums, nē, mums ir, kas tā ir, labumu trauks mums ar asins desu. Nu, kā garšo labi, ja? Protams, labi, jā. Un kā vērtēt, teiksim, ka ir šāds te ziemas festivāls, ziemas garšu festivāls? Nu, mums ļoti patīk. Mēs otro gadu braucam no Salaspils speciāli šo pasākumu. Ir iespēja, nu, citas garšas, slaveni restorāni, pavāri. Interesanti. Es speciāli jau trešo gadu šo nāku. Es pat zinu, ka viņš vai vietā strādās Latgales kļocka. Biespienu tāds kaut kāds pončiks, kas var arī saldajā krējumā. Ļoti garšīgs. Savukārt pašiem pavāriem tā ir reize, kad satikties pašpikot vienam no otra un, protams, arī ar savām prasmēm iepazīstināt daudz vairāk cilvēku, kā tas ir ikdienā. Es spēlēju tajā segmentā, kur nāk tikai tad, kad ir ļoti liela svēta. Kāds jubilejas vai vēl kaut kas, tas ir samērā maz ņemot uz gadām. Tad viņš maniem atnāk samērā maz. Bet šeit es viņu satieku, nu, teiksim tā, šeit, varbūt vēl kādā citā pilsētā, es viņu satieku biežāk, atgādinu par sevi. Tas ir tā kā aktierim, ka vajag to publiku? Protams. Es pateikšu vienu konkrētu un galveno lietu, kas man personīgi, tai ir organizātori. Jo, ja ir labi organizātori, viņi labi uztais PR, viņi redzēt, šeit viss ir skaists, perfekt, nav nekādas aizķeršanās, viss ir sarunāts, tamlīdzīgi ir prieks atbraukt. Šī bija jau ceturtā ziemas garšu svinēšana Siguldā. Un ar katru gadu tā gūst ar vienu lielāku popularitāti. Apliecinot, ka latvietim patīk ne tikai labi paēst, bet latvietis mācās arī baudīt ēdienu un tā garšas. Padzīvoties Rīgā, uzkrāt pieredzi un šo pieredzi paņemt līdzi, lai attīstītu uzņēmumu nedaudz tālāk no Rīgas. Stāsts būs par Lauru, kura šobrīd ir atvērusi durvis savai kūkotavai. Pie tam vietā, kur teju pirms gadsimta kūkas cepa viņas pašas vectēvs. Priecājos par Lauru, jo šādi cilvēki pamazām kliedē to apziņu, ka viss jau notiek tikai Rīgā. Nē, ārpus Rīgas arī notiek ļoti daudz lietas. Arī pirms teju 80 gadiem šajā ēkā tapa kārdinošas kūkas un smalkmaizītes. Tolaik tās cepa madonieši tik iecienītais meistars Ernests Viņauts. Nosapni par savu uzņēmēju darbību ar Valsts nodarbinātības aģentūras un pašvaldības atbalstu īstenojusi viņa mazmazmeita Laura. Es tur atkārtojos. 70 gadu atpakaļ mans tēvs šeit.
īrēja tajā mājā beķeriju un cepa pilsētai kūkas, vācmaizes, smalkmaizītes. Bet kāda Laura ir pēc būtības? Viņa ir tāda uzņēmīga, jo te par sapni 15 gadu garumā gandrīz runā. Nu, ļoti, ļoti uzņēmīga. Viņai var veikties. Un šis stāsts par manu vecatstāvu Ernestu jau iet man blakām jau pāris gadus. Uz Latvijas simtgadi tika izdota grāmata 100 kūkas un viena svecīte, kur arī man bija iespēja startēt ar savu stāstu, ar savu vecatstāvu recepti, kur es nedaudz papildināju mūsdienīgāku. Un tā es sešās Ernesta pēdās. Kūku cepšanu Laura uzsākusi kā mājaražotāja, laikam ejot apjotusi lielo pieprasījumu, kas iedrošinājis izveidot savu uzņēmumu, līdztekus tam nodrošinot provincē tik aktuālo darba vietu gan sev, gan algotam darbiniekam. Šodien ir piepildījies mans pirms 15 gadiem jau tika sākts lolots mans sapnis būt priekšniecē. Tad es nemaz nedomāju, ka tās būs kūkas, ka tā būs virtuve. Tas iegriezās diezgan pats no sevis, ar vienu, ar otro, desmito. Lauras pirmie soļi biznesā sākās 11. klasē Madonas Valsts ģimnāzijā, kad viņa ar kolēģiem nodibināja skolēnu mācību uzņēmumu. Tad jau viņa bija uzņēmuma vadītāja, viņas enerģija, biznesa spējas parādījās diezgan spilgti. Un interesantākais vārds bija arī tas, ka mēs satikāmies pēc viņas skolas beigšanas Madonas biznesa inkubatorā. Laura iestājās pirmsinkubācijā, varētu teikt, pat ne ar savu biznesa ideju, bet ar savu sapni. Ar savu sapni par savas kafejnīcas izveidošanu. Un viņai šodien tas ir īstenojies. Ja nebūtu labi, un ja es neticētu tam, tad es visticamāk arī neietu uz priekšu, jo līdz šim mairažotāji, tā kā šie apjomi un vispār ideja, es jūtu to, ka to es varu darīt, tas nav vienkārši izdomāts, ka tagad būs kūkotava Madonā un viss. Man ļoti patīk parunāties, satikties, jo mājā, kad tu cep, nu tad tu esi mājā, ja, un tad tu atdod pasūtījumus un viss, bet šeit būs iespēja satikties klātienē, parunāties, un tā būs nākamais pakāpiens mans. Kūku feja ir sen izsapņots Lauras sapnis, un mums ir prieks, ka viņai ir izdevies šo realizēt, un kad Madonas Noda pašvaldība arī ir piedalījusies sapņa īstenošanā, jo Laura piedalījās mūsu grantu konkursā, Madona var labāk, un saņēma finansējumu savai idejai, un ceru, ka tas būs tāds kā iedvesmas stāsts arī citiem jaunajiem uzņēmējiem, izmantot šos pašvaldības grantus un īstenot savus sapņus pilsētā un novadā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija. Un tagad, kad pabūts Siguldas garšu festivālā un Madonas kūkotavā, nedaudz jāpakustas un jānomet kalorijas. Braucam uz aerobikas festivālu Talsos, kas jau tur noteikti 24. reizi. Tur tā ir iespēja ne tikai skatītāju lokam parādīt kādas dejas apgūtas, bet arī satikties ar draugiem un kolēģiem. Izklausās labi. Diez Talsu televīzijas kolēģiem arī bija savs priekšnesums. 24. aerobikas festivālā skatītājs priecēja vairāk nekā 40 dažādi priekšnesumi. Ja pirmajos gados grupas izpildīja numurus tikai ar aerobikas elementiem, tad nu festivāls ir kļuvis daudz krāsaināks, muzikāli bagātāks un azartiskāks. Mākslas vingrošana, hip-hops un modernās dejas. Vairāku stundu programmu sarūpējuši gan bērni un jaunieši, gan pieaugušie. Ko katrs māk to dara un rāda, un īstenībā pat ļoti labi, ka tā dažādība nebūtu interesanti, ja būtu viss vienādi. Un es arī ļauju, tāpēc, ka tas ir festivāls. Es nevērtējam, tās nav sacensības, tas ir tā cilvēkiem svētki. Jā. Bērniem, cilvēkiem, vadītājiem, visiem svētku un tāds atskaits punkts, gada atskaits punkts. Festivālā uzstājās grupas ne tikai no Talsu novada, bet arī tuvākām un tālākām Latvijas vietām. Tā Tukuma profesionālās deju skolas demo vadītāja atklāja, ka no 24 festivāliem nav bijusi tikai vienā. Sākusi kā dalībniece un nu uz Talsiem ir atvedusi 5 dejotāju sastāvus.
Mums patīk dejot vienkārši priekš cilvēkiem no sirds, un ja mēs dodam enerģiju, un skatītāji dod mums, un Talsos dod, tāpēc mēs atgriežamies šeit. Ka mums patīk šeit, patīk Talsnieki, mēs vienmēr apbrīnojam, kā var dabūt tik daudz skatītājs vienu vietu ar šo tradicionālo pasākumu. Tas nozīmē, ka Talsiem patīk dejotāji un deja, un mums tas ļoti patīk. Un principā jau visi tie vadītāji, kas arī ir tie, kas gadiem jau brauc, un tiešām ar augstu līmeņu, augstas klases dejām, un pārsteidz mūs šeit, un tā kā, kas jau braukā arī citur pārzemēm un braukā uzstājās konkursos, piedalās ar ļoti, ļoti atzīti. Nu, tā kā es domāju, ka tiešām ir gods. Katru gadu festivāla dalībnieku pulkam pievienojas jauni dejotāji. Ar savu pirmo priekšnesumu Talsos uzstājās deju grupa Šokolāde no Kuldīgas un arī viņu priekšnesums ar tādu pašu nosaukumu. Vispār pirmo reizi, jā, mēs esam jauna grupa. Pēc ilgiem laikiem atkal uzstājāmies un bija pauzīte, un tagad atkal dejojam. Kādu laiku jau dejoju pati, sāk ar vēderdējām un pārgāju pie bērniem. Pasākums ļoti interesants. Mums pašiem patīk braukt uzstāties un ir forši, ka tu atbrauc tad, nu, vienkārši atbrauc parīt, ko tu māki. Lai nav tā, ka bērniem bēdz, ka tas ir konkurss. Dejotāji atklāja, ka tik lielai publikai bieži nesanāk uzstāties, tāpēc satraukums arī ir pamatīgs, bet tas neliedz izbaudīt pasākumu. Tāpat festivāla dalībniekiem patīk skatīties, kā uzstājas citi, jo ir iespēja mācīties no labākajiem. Ļoti, ļoti skaisti dejo meitenes, nu, protams, arī puiši. Daudz ko var mācīties no viņiem. Piemēram, kā skatījāmies elfas kā dejo, noteikti vēlamies būt arī tādā pašā līmenī. Nākamgad būs aerobikas festivāla 25 gadu jubileja, un Sarmīte Ērkane cer, ka tas būs ar vēl pamatīgāku jaudu un pulcēs vēl vairāk dejotāju un skatītāju. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Pirmdienas raidījums ikdiena ir galā un arī pati pirmdiena pavisam drīz būs cauri. Ceru, ka nedēļa iesākusies vareni un tā arī turpināsies. Savukārt kanālā RTV tūlīt skatieties dokumentālo filmu par slaveno latviešu kino operatoru Eduardu Tisē. Es no jums atvados līdz rītdienai.